Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā stāstījām par prestižā Paula Ehrliche institūta pētījumu, kurā par kvalitātes kritērijiem neatbilstīgiem atzīta gandrīz 5. Daļa ātro testu, ko institūts vērtējis. Kā jau studijā minējām, bijām darījuši visu iespējamo, lai pārliecinātos, vai viens no izbrāķētajiem testiem ir vai nav piegādāts skolēnu paštestēšanai Latvijā. Un, lai gan nosaukums un ražotājs sakrita, institūts vēlāk atsūtīja atbildi, ka par nederīgu atzīt šī paša ražotāja un šāda paša nosaukuma profesionālais nazofaringiālais tests. Bet tieši tas, kas piegādāts skolām un ir uzskatāms par paštestu, nav vērtēts. Mēs šo tematu turpinām pētīt, un mūsu uzmanību piesaistīja fakts, ka tirdzniecībā plaši pieejami gan paštesti, gan profesionālie testi. Kā tad tos atšķirt? Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Pirmais, kam jāpievērš uzmanība iegādājoties ātro testu, ir CE marķējums. Jau skastītes līdzās CE burtiem ir 4 ciparu kombinācija, tas nozīmē, ka jūsu rokās ir paštests. Savukārt jau skastītes ir vien CE burti bez tiem sekojošas ciparu kombinācijas, tas ir tests profesionāļiem. Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš norāda, ka pats profesionālai lietošanai domātu testu neiegādātos. Ja šie ir profesionālie testi, es atturētos vispār rekomendēt kādam no iedzīvotājiem ar viņiem nodarboties vai izmantot viņus paštestiem. Kalviņš norāda, pie mazākās kļūdas parauga paņemšanā profesionālais var būt neprecīzāks. Veikalos un aptiekās nav aizliegts tirgot ne vienus, ne otrus. Testi pieejami arī lielveikalos līdzās spuldzītēm, plāksteriem un mutautiņiem un arī plašā klāstā interneta veikalos. Testu aprakstā nevienmēr skaidri norādīts, ka tas paredzēts profesionāļiem. Profesionālajiem testiem jau minētie CE burti apliecina, ka tas atbilst Eiropas prasībām. Taču visa atbildība par to, vai tiešām tā arī ir, gūstas vien uz paša ražotāja pleciem. Ticēt vai neticēt, nu, tas būs atkarīgs, protams, no jūsu zināšanām un šīs firmas vēsturi. Nu, skaidrs, ka lielās farmācijas firmas neļaus savu vārdu aptraipīt ar kādiem šaubīgiem testiem. Par jaunajām mazajām firmiņām mēs neko nezinām, ir sevišķi tām, kas ir tādās zemēs, kur mums ir pieeja. Tā informācija ir ierobežota. Testiem, kuru CE marķējumam seko 4 ciparu kombinācija, ir papildu prasība. Lai testu drīkstētu saukt par paštestu, ražotājam jāiesniedz dokumenti kādai no 19. augtajām paziņotajām iestādēm Eiropas Savienībā, kura pieņems ražotāja dokumentus un pārbaudīs, vai tajos viss ir kārtībā, bet tas arī viss. Paziņotā struktūra pārbauda, vai tā tehniskā dokumentācija atbilst un tas satos tam, kā to nosaka direktīva. Ir jāsaprot arī to, ka lielākā daļa šo te paziņoto struktūru nav laboratorijas pēc savas būtības. Ja? Un tāpat arī šeit uz vietas Latvijā iestādēm nav ne pienākuma, ne arī iespēju pilnīgi visus testus pārbaudīt. Ja tas viss iesniegtie dokumenti atbilst, tādā gadījumā mēs šo te testu iekļaujam šajā te publiski pieejamajā medicīnas ierīču reģistrā. Zaļvalsts aģentūra pati, mums nav tādas laboratorijas, mēs neveicam šo testu validāciju, un mēs nepārbaudām pret kaut kādiem kontroltestiem, vai tiešām tur tas jutīgums un specifiskums ir tāds, kā to norādīs ražotājs. Cik liela ir šo ātro testu precizitāte, lielā mērā ir uzticēšanās un uzņēmuma reputācijas jautājums. Prestižais Paula Ehrliche institūts Vācijā no pārbaudītajiem gandrīz 5. Daļu atzina par neatbilstošiem kvalitātes prasībām. Visiem šiem testiem bija CE marķējums. Zanda Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.